Varam vai nevaram? Podkasts jeb raidieraksts par aktuālo vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Ja kādam iedzīvotājam nav vai trūk šīs digitālās prasmes, tas nenozīmē tikai to, ka viņš nevarēs ērtāk saņemt kaut kādas pakalpojumus, bet tas nozīmē arī to, ka ir ļoti augsts risks palikt bez darba tuvākajā nākotnē. Tas nozīmē arī to, ka cilvēks var tikt izslēgts no būtiskiem sabiedriskajiem procesiem, piemēram, dažādu pakalpojumu saņemšanu, līdzdalību sabiedriskajos procesos, nemaz nerunājot par spēju cilvēkam pašam liederīgi izmantot savu laiku, nedodoties kaut kur klātienē. Mēs runājam par diviem tādiem galvenajiem darbības virzieniem. Mēs runājam par to, kā mēs veidojam telpu, izmantojot digitālās iespējas, un otrs, kā mēs radam iespējas cilvēkiem izmantot un veidot jaunas spējas, izmantojot digitālās tehnoloģijas, tātad par vidi un par cilvēkiem. Labdien! Varam vai nevaram? Šis ir Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas podkasts jeb raidieraksts. Turpmākajās minūtēs mēs sarunāsimies ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretāra vietnieku digitālās transformācijas jautājumos Gati Ozolu. Un mēs vēstīsim par aktualitātēm digitālās transformācijas jomā, par uzsāktajām reformām un redzējumu, kā digitalizācija attīstīsies un ietekmēs mūsu ikdienu turpmāk, kā arī kas ir nozīmīgākie izaicinājumi, kas sasniedzami jau tuvākajā nākotnē. Tāpat ministrijā nu pat noslēdzies apjomīgs darbs, izstrādājot redzējumu par to, kādi ir mūsu nākotnes izaicinājumi. Labdien, Gati! Labdien! Vispirms apsveikšu ar nozīmīga darba cēliena noslēgšanu. Kopā ar ministrijas digitālā bloka kolēģiem un ministru esat izstrādājuši un ministru kabinets ir apstiprinājis digitālās transformācijas pamatnostādnes, kas līdz ar ministra pieteikto centralizācijas reformu ir šī brīža aktualitātes varam, strādājot pie Latvijas digitālās izaugsmas veicināšanas. Jā, nu, pirmkārt jāsaka, tiešām šis ir liels darbs, kas ir paveikts vai liels komats šim darbam, jo pamatnostādes, var teikt, ir tās liels pamatakmens, kas iezīmē mūsu gan tautsaimniecības, gan sabiedrības, gan arī valsts pārvaldes digitālās pilnveides strateģisko gan vīziju, mērķis, gan arī būtiskākos uzdevumus nākamajiem 7 gadiem. Un pačukstējuši priekšā, kad tur nav ļoti daudz par tehnoloģijām, jo tas, ko mēs runājam, ir, kā tehnoloģijas var palīdzēt panākt kādas pārmaiņas sabiedrībā, pārvaldē, un par to ir pamatnostādnes. Par to, kādas spējas mums ir jātīsta, lai mēs varētu izmantot šīs digitālās vides iespējas un tādējādi veidot gan labāku vidi ap mums, mūsu iedzīvotājiem, kā arī būt konkurētspējīgi kā valsts. Un tādēļ pamatnostādnes aptver tādas 5 galvenos darbības virzienus. Pirmais darbības virziens būtiskākais digitālās prasmes un izglītība, drošība un uzticamība, tādā plašākā izpratnē tad par savienojamību un telekomunikāciju jautājumiem, tautsaimniecības digitālā transformācija, kas ir visplašākā nodaļa, ietver gan publisko pārvaldi, gan komercdarbības digitalizāciju un vēl daudz ko citu, un tāpat arī inovācijas un IKT zinātne. Arī pats pamatnostādņu process patiesībā iezīmēja to jauno paradigmu, kādā mēs strādāsim, jo pamatnostādes mēs sākām izstrādāt jau Covid laikā, un līdz ar to mums viņas nācās izstrādāt pilnīgi attālinātā formātā, kam bija arī savas pozitīvās iezīmes, jo tas mums ļāva piesaistīt lielu, plašu, kompetentu ekspertu pūli. Pamatnostādnēs piedalījās vairāk kā 200 eksperti no dažādām nozarēm, valsts sektora, privātā sektora, arī akadēmijas, kas kopīgi arī tad mēs izveidojām šo kartējumu par to, kas ir tie galvenie izaicinājumi, kas ir tie labākie risinājumi, kas būtu jāveic mums tajos nākamajos 7 gados. Tātad, līdz ar šīm pamatnostādnēm apzinātā sošā situācija, jautājumi, kas ir risināmi un galvenie rīcības virzieni turpmāk, tostarp arī apzināts šajā laika posmā līdz 2027. gadam paredzamais finansējums. Kāds ir pamatnostādņu jautājumu loks un pamatnostādņu vīzija? Jā, nu, izstrādājot pamatnostādnes vai formulējot tos uzdevumus un rīcības virzienus, mēs pirmkārt sākām ar vīziju, kur mēs vēlamies nonākt. Un vīzija, par kuru iesaistītās puses mēs vienojāmies, bija, kad
Mums ir nepieciešams, lai rezultāts būtu izveidota labvēlīga un moderna dzīves telpa, kas ir balstīta mūsdienu tehnoloģiju izmantošanā un tiek attīstītas sabiedrības spējas savu labklājību un tautsaimniecības izaugsmi veidot efektīvu, pielietojot digitālo tehnoloģiju iespējas, kā arī attīstot radošo potenciālu. Tad mēs runājam par diviem tādiem galvenajiem darbības virzieniem. Mēs runājam par to, kā mēs veidojam telpu, izmantojot digitālās iespējas, un otrs, kā mēs radam iespējas cilvēkiem izmantot un veidot jaunas spējas, izmantojot digitālās tehnoloģijas, tātad par vidi un par cilvēkiem. Labi, varbūt sīkāk pastāstīt par tiem virzieniem, kāds tas redzējums, uz ko mēs ejam? Jā, nu, šai vīzijai un arī analizētajiem izaicinājumiem un vajadzībām tika pakārtot pamatnostādņu mērķi un galvenie uzdevumi, kurus mēs varētu iedalīt divās lielos blokos. Pirmkārt, mēs runājam par to, ka mums ir jāatrisina lietas, kurās mums izaicinājumi ir šobrīd, un uz tiem norāda mums dažādi pētījumi, novērojami indeksi, un Latvijai tur ir virkni jautājumi, kas izspīd. Un otrs virziens mēs runājām par, kā radīt jaunas spējas, kuras nodrošinās mums izaugsmi ilgtermiņā, ja, kuras mēs šobrīd neredzam kā problēmas, bet kuras mums dos jaunas iespējas. Un runājot par pirmo jautājumu, atrisināt lietas, kuras mums jau ir izaicinājumi šobrīd, to vislabāk parāda mums šie dažādie starptautiskie novērtējumi pētījumi, un tur mēs redzam vismaz četras lietas. Pirmā ir prasmes. Mēs redzam, ka šobrīd vairāk kā 50% vai pusi iedzīvotājiem trūkst digitālo pamatprasmi. Un mūsdienās, ja mēs runājam par digitālām prasmēm, tās jau ir iezīmētas kā vienas no pamatprasmēm. Ja, līdzās tādām prasmēm kā valoda, kā aritmētika, kā spēja sadarboties, ir arī šīs digitālās prasmes. Un tas, ka mums šobrīd, ja kādam iedzīvotājiem nav vai trūk šīs digitālās prasmes, tas nenozīmē tikai to, ka viņš nevarēs ērtāk saņemt kaut kādas pakalpojumus, bet tas nozīmē arī to, kad ir ļoti augsts risks palikt bez darba tuvākajā nākotnē. Tas nozīmē arī to, ka cilvēks var tikt izslēgts no būtiskiem sabiedriskajiem procesiem, piemēram, dažādu pakalpojumu saņemšanu, līdzdalību sabiedriskajos procesos, nemaz nerunājot par spēju cilvēkam pašam liederīgi izmantot savu laiku, nedodoties kaut kur klātienē. Un pamatnostādnes uzstāda šo ambīciju, sasniegt, kad 70% iedzīvotāji ir šīs pamatprasmes līdz 2027. gadam. Otrs šis risināmais jautājums, kas izriet no tām esošajiem izaicinājumiem, ir digitālo tehnoloģiju izmantošana uzņēmēju darbībā. Šobrīd Latvija ieņem 23. vietu Eiropas Savienībā attiecībā uz šo rādītāju, tad cik plaši mūsu uzņēmēji izmanto gan e-komercijas risinājumus, gan cik izmanto modernās tehnoloģijas savā uzņēmēju darbībā. Un tur iemesli ir dažādi. Viens no iemesliem ir, kad Latvijā ir ļoti liels īpatsvars šo te mazo mikro uzņēmumu, kur varbūt nu, nav rentabli investēt šajā inovācijās, vai arī uzņēmējdarbības veicējiem trūkst šīs digitālās prasmes. Un paturpinot arī šo tematu, tu varētu pastāstīt mazliet plašāk. Jā, trešais virziens ir ieguldījumi pētniecībā un attīstībā. Latvijai ir viena no zemākajiem ieguldījumiem pētniecībā OECD valstu pulkā. Un, lai arī šīs jautājums pamatā tiek risināts industriālās politikas pamatnostādnēs, tomēr digitālais aspekts ir viens no atslēgas lietām, tādēļ arī mūsu pamatnostādni šim jautājumam pievēršas. Un ceturtā lieta ir interneta pieejamība reģionos. Ja? Mēs zinām, ka Latvija lepojas ar ātru un labu internetu, bet protams, ir izaicinājumi atsevišķās vietās, īpaši reģionos, un tādēļ pamatnostādņu fokus ir rūpēties par to, lai šī te īpaši pēdējā jūdze vai piekļuva internetam būtiskajos sabiedriskajos centros, kā izglītības iestādes slimnīcas, uz tām tikt likt arī fokus nākamajā periodā. Un tad otrs virziens, pa ko mēs runājam par šīm jaunajām spējām, kuras nodrošināt mūsu izaugsmi ilgtermiņā, vai produktivitāte, kas šobrīd ir viena no lielākajiem arī izaicinājumiem Latvijas ekonomikai kā tādai, inovēt spējai, tur mēs varam kā dažus piemērus minēt, nu sākot piemēram to pašu infrastruktūru. Mēs ieliekam pamatus nākamās paudzes savienojumībai, tad pamatnostādnes paredz arī konkrētus uzdevumus 5G infrastruktūras attīstībai gan lielajās pilsētās, gan arī uz galvenajiem transporta mezgliem kā Via Baltica, Rail Baltica. Tāpat nākamā desmitgadē, jau vai arī īsākā perioda varam skatīt,
ir visas izaugsmes saistāma ar datu pilnvērtīgu izmantošanu. Un pamatnostādņu viens no galvenajiem vai lieliem fokusiem arī ir radīt iespējas visapturošai datu koplietošanai starp valsts un privāto sektoru un padarīt arī pieejamas augstvērtīgas datus, kas šobrīd ir tikai valsts iestāžu rīcībā. Bet saki lūdzu, teiksim, tas, kas attiecas uz katru mūsu klausītāju prasmes, ja, kāda mēs vispār izskatāmies prasmju ziņā, vispār uz kopējā fona, cik prasmīgi ir Latvijas sabiedrība un cik daudz izmanto digitālos pakalpojumus un cik plaši arī tos pielieto, piemēram, komersanti? Jā, nu, šīs prasmju jautājumas tiešām ir, kā jau minēju, nu, viens no lielākajiem izaicinājumiem Latvijai, kas ir novērots un dažādos pētījumos. Ja mēs sekojam Eiropas Savienības tādam DESI indeksam, nu, kas, ko mēs pamatā izmantojam, tad mēs varam konstatēt, ka nu, vairāk kā pusei Latvijas iedzīvotāji trūks tādu digitālo pamatprasmi. Un mūsdienās, nu, kāpēc tas ir būtiski, ka tas jau nozīmē ne tikai vairs nespēju varbūt kaut ko ērtāk saņemt kādus pakalpojumus, bet tas nozīmē, mūsdienās tas nozīmē augstu risku palikt bez darba, tas nozīmē arī tikt izslēgtam no sabiedriskiem procesiem, ja iesaistīšanās sabiedrības līdzdalībā, nezinu, dažādu pakalpojumu saņemšanā, un, nu jā, nemaz nerunājot par iespēju vai spēju liederīgi izmantot savu laiku. Tā kā ambīcija, ko mēs esam uzstādījuši pamatnostādnēs, ir panākt, lai šis rādītājs līdz 2027. Gadam mēs sasniegtu, ka 70% iedzīvotāji ir šīs digitālās pamatprasmes, tādēļ arī diezgan lielas investīcijas kopumā ir šajā te prasmju sadaļā paredzētas. Ja mēs skatāmies visu šos prasmju līmeņus, kas ietver arī tajā skaitā vispārējā izglītībā, pedagogu apmācību, tad mūsu viedoklis ir un arī kopā, protams, ar izglītības ministriju un izglītības speciālistiem izstrādājām, kad persona iznākot no skolas ir jau jābūt ar šīm te pamatprasmēm, nevar cilvēks beigt skolu bez pamatprasmēm un te šķistu, kad, nu, kas tad jauniešiem, tas jau pas pa sevi saprotams, bet, nu, mēs šeit nerunājam par spēju lietot mobilo telefonu sociālai saziņai. Mēs šeit runājam arī par spēju lietot tehnoloģiju savai produktivitātei, darbā un tā tālāk. Tā kā tas varbūt nevienmēr arī jauniešiem ir pašsaprotami. Bet atgriežoties pie summām, tad pamatnostādnēs tā identificētā summa ir aptuveni 200 miljoni eiro 7 gadu periodam. Tā kā tas ietver pilnu spektru, sākot no pamatprasmēm līdz pat augstākā līmeņa prasmēm, kur mēs apmācam savus augstskolas speciālistus, dodot iespēju stažēties ārzemēs par tādām lietām kā mākslīgais intelekts, kvantskaitļošana, mašīna mācīšanās, lai arī šīs te pašas augstākā līmeņa prasmes attīstītu, bet arī pamatprasmēm. Gatien, šis finansējums, viņš jau tāds kā iezīmēts, vai tas ir tāds nu, vēlamais, vai viņš jau ir tāds reālais? Šis finansējums, kas mums ir pamatnostādnēs, pamatā viss ir iezīmēts no tā, kas reāli tiek plānots caur struktūru fondiem un dažādiem fondu instrumentiem. Tātad tas nav vēlamais, tas ir tas, kas šobrīd tiek indikatīvi jau paredzēts un plānots. Jā, tad tas ir dažādu ministriju, dažādu finanšu instrumentu, gan budžeta, gan Eiropas instrumentu reālās aplēses. Saki lūdzu, pēc kādiem principiem tas finansējums kopumā pamatnostādnēs tiek ieplānots un kādām nozerēm? Finansējums tiek plānots, ar pamatā pamatnostādnēs izstrādājot, tiek identificēti šie te problemātiskie virzieni un tiek identificēti galvenie uzdevumi. Un atbilstoši ar tiem, tad arī nozeres plāno nu, prioritātes šiem te finanšu instrumentiem. Ja? Te finanšu instrumenti ir daudz dažādi, katrs arī ar savu specifiku, tomēr tā vieta, kuras tas savēlkās kopā, ir šīs pamatnostādnes un, protams, ir arī nozaru specifiskās pamatnostādnes. Nu, piemēram, prasmēm ir arī izglītības nozaras attīstības pamatnostādnes, kur jau daudz detalizētāk tiek analizēts tieši kur, kādā veidā būtu nepieciešams investēt, lai mēs nodrošinātu šo te prasmi pilnu veidi. Varam un darām. Pamatnostādnes ir ietvers, uz ko virzāmies, un tā ir laba ceļakarte tam, kā būt visām nozerēm kopā sadarbojoties jāstrādā. Bet ministrijā jau esam uzsākuši darbu, un ministrs Artūrs Toms Pleš kā nākamo lielo soli pēc administratīva teritoriālās reformas pieteicis, visaptverošu digitālo transformāciju un īpaši izcēlis par prioritāti izvirzīto informācijas un komunikācijas tehnoloģiju infrastruktūras un kopējās pārvaldības centralizācijas reformu. Izklausās gana sarežģīti, bet vai tu mums varētu izstāstīt vienkāršāk, ko tas nozīmē un ko šī reforma sevi ietver un arī kādēļ tā mums ir nepieciešama un tik svarīga?
Jā, varbūt es to reformu sadalīšu tādos trīs galvenajos blokos, un pa katru no tiem tad īsi ir izstāstīšu, varbūt tad būs arī tas tā aptveramāks. Pirmkārt, mēs runājam par to, ka nu, mainās tas veids, kā mēs lietas daram. Mēs redzam, ka šobrīd tā attīstība un tas veids, kas mums pieprasa, nu, pārmainīties, ir tik strauši un ātrs, ka mums jāmeklē veidi, kā to izdarīt efektīvāk. Un, lai mēs to darītu racionālāk, tā izeja ir, kad mēs koncentrējam savas spējas, ka mēs attīstam profesionālus pakalpojumus, un nodrošinām tos visai publiskai pārvaldei, visam publiskam sektoram, jā, atsakoties no tā, ka katrs dara visu, vai visi dara visu, bet koncentrējam šīs spējas gan kompetences, gan arī speciālistus. Un šajā brīdī tad mūsu šīs pārmaiņu reformas ir iezīmētas trīs virzienos. Pirmais virziens ir informāciju, komunikāciju, tehnoloģiju pārvaldības reforma. Tajā mēs runājam par to, kā pēc iespējas racionālāk organizēt valsts pārvaldes IKT saimniecību. Ja? Mums ir, protams, svarīgi šie mērķi, kurus mēs gribam sasniegt ar digitālo transformāciju, bet to, cik tas izmaksās, lai tas būtu efektīvi un lai tas tiešām būtu racionāli, tad tur ir mums jāskatās, kā mēs organizējam arī šo te savu saimniecību. Bet kas šobrīd ir tāds, tas, kas ir tā problēma šobrīd, ko mēs vēlamies risināt? Tā problēma, ko mēs vēlamies risināt, lai katra specifiskā ministrija vai nozare varētu nodarboties ar viņu primāro darbu, savukārt par šo te IKT informācijas sistēmām, viņu uzturēšanu, viņu glabāšanu, ar to nodarbotos profesionāļi, kur attiecīgi būtu arī atbilstoši kvalificēti un arī atbilstoši tik ievērots visas gan drošības, gan pārvaldības prasības. Savukārt visas ministrijas tad var rūpēties tikai par savu pamatu darbības veikšanu. Un šī reforma tad arī iezīmē to, kad viena no pavisam konkrētām lietām mēs konsolidējam datu centrus, valsts pārvalsts datu centrus, no tā, kad katrs resurs vai nozara uzturēja savu datu centru, uz to modeli, kad valsts pārvaldē ir nu, 4-5 datu centri, kuri profesionāli darbojās un sniedz pakalpojumu visām valsts iestādēm. Tā ir viena lieta. Otra lieta, mēs vēlamies arī, kad visas jaunās informācijas sistēmas tiktu veidotas modernas, atbilstoši modernajām tehnoloģijām, lai viņas jau tālāk var efektīvi strādāt gan mākoņu pakalpojumos. Līdz ar to mēs arī izvirzām tādas prasības, kādām tad ir jāatbilst šīm te jaunajām informācijas sistēmām. Atbilstoši arī mēs ieviešam tādu pārvaldības modeli, kad veidojot jaunas pakalpojumus sistēmas, mēs iedarbināsim tādu kā būvvaldes principu valsts informācijas sistēma attīstībā, kas nozīmē, kad būtiskas sistēmas nevar tikt izveidotas, ja nenotiek saskaņošana ar visām ieinteresētajām pusēm, piemēram, ar iestādēm, kas atbild par kiberdrošības jautājumiem, vai iestādēm, kas atbild par personas datu aizsardzību, vai ar citām iesaistītām iestādēm, kurās varētu būt saistītas ar šo sistēmas attīstību. Labi, bet pastāsti, kas ir šobrīd problēma? Piemēram, nu, šī reforma tiek virzīta ar mērķi, atrisināt kaut kādu šo problēmu, ka arī tā datu nesavienojamība notiek, vai arī nav tādas tik augstas drošības pakāpes? Jā, nu, viens tad ir, kad sistēmas gadās, ka tiek izveidotas fragmentēti, specifiski ir kādas nozeres vajadzībām, bet zinot to, ka šobrīd neviena nozare nestrādā autonomi, bet ir nepieciešama sadarbība, savstarpēja datu apmaiņa, lai mums nav jānes iedzīvotājiem izziņas, lai mēs varētu automatizēt kaut kādas publiskās pārvaldes procesus, tad mums ir jābūt šīm sistēmām saslēgtām. Un tas ir tas, ko risinās šī te IKT pārvaldības reforma, arī kad ir iedibināts process, kurā jau notiek šī te savstarpējā saskaņošana, pirms jau sistēma tiek veidota vai arī būtiski pārveidota. Jā, un nākamais solis šajā centralizācijas reformā ir datu pārvaldības reforma. Ko tā sevi iekļauj? Jā, datu pārvaldības reforma, varētu teikt, ir tādi divi galvenie fokusi. Pirmkārt, ir jānodrošina, lai efektīvāk notiktu datu apmaiņa starp valsts pārvaldes iestādēm un sistēmām, lai mēs pilnībā izslēgtu šo nepieciešamību iedzīvotājiem iesniegt kādu dokumentu, kas ir citu iestāžu rīcībā, tajos gadījumos, kur tas vēl ir atlicis, arī nodrošināt šo te datu apmaiņu ar privāto sektoru. Un otra tāda fundamentāla jauna lieta, ko datu pārvaldības reforma iezīmē, ir arī nodrošināt personai iespēju kontrolēt savu datu izmantošanu un nodošanu gan no iestādes uz citu iestādi, gan no iestādes uz privāto sektoru, piemēram, kādu noteiktu pakalpojumu saņemšanai. Tātad
personai to tiesības pārvaldīt savus datus. Tas ir tāds princips jauns, kas tiek iedibināts, un to mēs arī nodrošināsim caur šo te datu pārvaldības reformu. Nu, es saprotu, ka arī komersanti ir ļoti pateicīgi par šādu iniciatīvu un par šādu lietu virzību, jo datu pieejamība mūsdienās, protams, ka iekļauj sevi arī jaunu pakalpojumu izveidas iespējas un paplašināt kaut kādas jaunas idejas arī biznesa sfērā. Nu, viennozīmīgi jā, jo viena lieta, ko mēs esam pieraduši šobrīd, es domāju, ka ir reti tie gadījumi, kad cilvēkam tomēr ir kādas izziņas jānes uz citu iestādi vai jāiesniedz dati. Bet tas pats princips varētu darboties arī, piemēram, ejot jūs uz banku, saņemot kādu kredītu, jums nebūtu jānes izziņa no valsts iestādes, jo banka varētu to pieprasīt, jūs tajā brīdī sniedzat atļauju, un šī informācija automātiski tiek nosūtīta no valsts konkrētai bankai. Un otrs virziens ir, kad caur šo datu pārvaldības reformu mēs arī nodrošināsim virkni tādu augstvērtīgu datu atvēršanu izmantošanai privātajā sektorā jaunu produktu pakalpojumu veidošanai. Tā kā tas arī būs viens no darbības virzieniem. Kādi varētu būt tie produkti, kas varētu rasties, vai pakalpojumi, kas varētu rasties, ja atver datus un ja tie dati ir pieejami? Jā, viens no tādiem, šobrīd runa par vairākām jomām, bet viena no tādām perspektīvākajām jomām, kur šobrīd tiek saskatīta, ir mobilitātes datu atvēršana. Ja? Tad dati par sabiedriskā transporta izmantošanu, laikiem, kas ļauj veidot jau tad pakalpojumus, kur cilvēks varētu, piemēram, aplikācijā novērtēt iespējas nokļūt no punkta A uz punktu B, izmantojot visas dažādās transporta iespējas, kas ir sabiedriskais transports, vilciens, taksometrs, šie skūteri vai vēl kaut kādu savienojot to vienā tā kā procesa plūsmā, un tam ir nepieciešams, lai šie te dati būtu pieejami komersantiem. Tā kā tas ir viens no tādiem perspektīvākajiem virzieniem, ar ko saistīt datu atvēršanu. Un trešais, tad būtiskais, ir pakalpojumu pārvaldības reforma vai pakalpojumu reforma, kurā tad mums šis te galvenais iezīmētais virziens ir, mēs arī mainīsim šo te pieeju, kādā veidā valsts nodrošina pakalpojumu sniegšanu. Ja šobrīd tas modelis ir tāds, ka pamatā pakalpojumi tiek sniegti klātienē, nu līdz šim bija klātienē, reģionālos klientu apkalpošanas centros, tad tas nākotnes pakalpojumu sniegšanas modelis būtu tāds, ka pamatā valsts pakalpojumi ir pieejami attālinātā veidā pašapkalpošanās režīmā, bet iedzīvotājiem, kuriem nav iespējas lietot digitālos pakalpojumus, būs nodrošināta iespēja saņemt klātienes atbalstu un konsultācijas šo te digitālo pakalpojumu izmantošanai. Un pie šāda modeļa mums pamazām jau zūd vajadzība veidot tādus lielus un apjomīgus klientu apkalpošanas centrus, jo mēs redzam arī Covid laiks pierādīja, kad nu, valsts pārvalde spēj strādāt arī nu, šādā primāri digitālā veidā, ja tiek nodrošināts atbalsts cilvēkiem, nu, kuri nelieto šīs te digitālās tehnoloģijas. Un tad tas nākotnes modelis paredz, kad visā Latvijā tiek izveidots blīvs tīkls ar šādiem klientu apkalpošanas punktiem, kur ir speciālists, kur ir pieejams digitālo pakalpojumu saņemšanas iespējas, ir izveidots arī iespēja saņemt attālināti virtuālu konsultāciju, ja nepieciešams ar kādu iestādes ierēdni, bet pamazām mēs redzam, ka mēs varam sākt atteikties no šiem te fiziskajiem klientu apkalpošanas centriem. Līdz ar to, tad šīs te nu, pakalpojumu sniegšana kļūs gan efektīvāka, gan plašāk pieejama patiesībā iedzīvotājiem. Un to mēs darām sadarbībā ar pašvaldībām, kur pašvaldības jau kalpo kā šie te aģenti šo te nu, gala pakalpojumu nodrošināšanai iedzīvotājiem. Jā, līdz 2023. gadam plānots izveidot 587 valsts un pašvaldību vienoto klientu apkalpošanas centrus, vismaz pa vienam katrā pagastā. Kā tad tie centri darbosies, cik tur daudz būs cilvēki, ja tu saki, ka mums nav nepieciešami tādi klientu apkalpošanas centri, tāpat laikā mēs radām vēl, kā viņi fiziski izskatīsies? Tur būs viens cilvēks, cik tur cilvēks strādās uz vietas? Tas ir atkarīgs no pašvaldības un noteikti ir tā, ka šobrīd mums ir nepieciešams pārejas periods. Mēs nerunājam, ka šos klientu apkalpošanas centrus varētu šobrīd visus uzreiz slēgt. Kaut gan ir iestādes, kuras pēc šī te Covid pandēmijas ir paziņojuši, ka viņas redz, ka var mierīgi iztikt arī bez klātienes apkalpošanas, piemēram, uzņēmumu reģistrs jau ir atteicies pilnībā no klātienes apkalpošanas. Nu pat valsts ieņēmuma dienests pieņēma regulējumu, kad arī nodokļu deklarācijas varēs iesniegt tikai elektroniskā veidā.
Un izņēmuma gadījumos cilvēks var aiziet klātienē, viņam palīdzēs klātienē elektroniski. Tā kā oficiāli pieteikt konsultāciju. Ja? Jā, jā. Tā kā tie klienta apkalpošanas centri, kas šobrīd mums ir izveidoti, ir vairāk kā 100, viņi strādā pēc principa, kad nu, pašvaldībā ir speciālists, kurš ir apmācīts šajās te pamatpakalpojumos, un viņš spēj cilvēkam palīdzēt izmantot šo te digitālo pakalpojumu, e-pakalpojumu. Vai arī gadījumā, ja cilvēkam nav kādi specifiskie šie te identifikācijas līdzekļi, atsevišķi pakalpojums šis speciālists var pieteikt arī ar klientu atļauju viņa vietā, norādot, protams, abu identifikāciju un arī abu saskaņojumu. Un šī gadījumā tad tas, kas fundamentāli mainīsies, ka šajā klienta apkalpošanas punktā var saņemt nu, visu, nu šobrīd tas ir 9, bet potenciāli vairāk iestāžu pakalpojumus vienu vietu. Tad, kad mēs runājam par šiem te reģionāliem klienta apkalpošanas centriem, parasti viņi ir dalīti pa nozarēm. Katrai, teiksim tā, ministrijai vai katrai iestādei ir savs klienta apkalpošanas centru tīkls. Ja? Tas, ko mēs šobrīd redzam, mums vajadzētu pāriet uz šādiem integrētiem klienta apkalpošanas punktiem, kas balstās uz e-pakalpojumu saņemšanu un konsultēšanu par to, kādā veidā un atbalstu. Varam vai nevaram? Jūs klausāties Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas podkastu jeb raidierakstu. Var teikt, ka Latvija, mēs tomēr esam digitāli attīstīta valsts un vairākās jomās mēs esam ne tikai tādā Eiropas, bet arī pasaules līmenī. Mobilais internets plaši pieejams mums ir aktīvi izmantots arī saprātīgā cenā dēļ tā, ka mums ir arī nu, augsta šitie konkurences un dažādi operātori piedāvā un esam otrie lielākie mobilie datu izmantotāji OECD attīstīto valstu saimē. Un līdz ar valsts un pašvaldību vienoto klientu apkalpošanas centriem mēs atgriežamies pie prasmēm un pakalpojumiem. Covid laiks apliecināja, cik nepieciešami un ērti ir pakalpojumi, kurus var saņemt tik viens attālināti. Kā ir, ja skatās kontekstā ar pārējo Eiropas Savienību? Kā mums sokas ar attālinātu pakalpojumu nodrošināšanu? Jā, nu, patiesībā, es domāju, to mēs arī redzējām Covid laikā, ka Covid neapturēja valsts pārvaldes darbu. Un pateicoties to, ka ar pakalpojumu elektronizāciju mums ir nu, viena no labākiem rādītājiem Eiropas Savienībā, mēs esam vidēji 6. Vietā bez digitālo pakalpojumu pieejamības valsts pārvaldes. Arī Covid laikā visi publiskie pakalpojumi bija vienā vai citā veidā iedzīvotājiem pieejami. Covid laiks pagriež šo jautājumu jā, citā dimensijā. Šobrīd mēs runājam vairs netik daudz par to, kuri pakalpojumi ir, jo nu, praktiski visi pakalpojumi visās dzīves situācijās iedzīvotājiem šobrīd ir pieejami elektroniskā veidā. Un vai nu izmantojot internetbanku vai mobilo e-parakstu vai e-adresi vai e-dokumentus, šos pakalpojumus var saņemt. Statistiski mēs skatāmies, tad 85% no iedzīvotājiem, kuriem ir bijusi kāda vajadzība iesniegt veidlapas valsts iestādēs, ir to darījuši arī elektroniskā veidā Latvijā. Un kopumā 3 no 4 iedzīvotājiem ir lietojuši valsts pakalpojumus elektroniski. Tas ir no visiem iedzīvotājiem. Šobrīd mums arī ir attīstīti vairāki unikāli digitālie pakalpojumi, kur mēs varētu teikt, esam vieni no vienīgajiem vai pirmajiem Eiropā, kas tādus pakalpojumus ir izveidojuši tieši digitālā veidā. Piemēram, digitālie notāru pakalpojumi. Tad Latvija ir viena no retajām valstīm, kur notāru pakalpojumus jūs arī pilnībā varat saņemt tikai arī elektroniskā formā. Nu, tas apliecina to, ka nu, Latvijai ir arī inovatīva un progresīva šajā jomā un to apliecina arī pagājušajā gadā vēl ministra Pūtas laikā Latvija, Lietuva un Igaunija bija uzaicināta arī dalīties ar savu digitālās izaugsmes un pakalpojumu attīstīšanas pieredzi pārējām Eiropas Savienības valstīm, kas tika arī ļoti atzinīgi novērtēts. Labi, parasti ziņās pievērš uzmanību daudzām negatīvām lietām, bet ja mēs sākām par labo, un ja mums ir varam vai nevaram podkasts, tad parunājam par to, ko mēs varam. Un kas ir tās labās lietas, kurās tiešām Latvija varētu izcelties digitālās transformācijas jomā? Jā, nu, parasti ir tā, kad mēs sākam runāt par to, kas būtu jādara, mums aizmirstās, un mēs sākam fokusēties uz tiem izaicinājumiem un aizmirstās paskatīties arī, kas ir tās labās lietas un kur tad mēs esam. Un var teikt, ka Latvija, mēs tomēr esam digitāli attīstīta valsts un vairākās jomās mēs esam ne tikai tādā Eiropas, bet
arī pasaules līmenī. Mobilais internets plaši pieejams mums ir aktīvi izmantots arī saprātīgā cenā dēļ tā, ka mums ir arī augsta šitie konkurences un dažādi operātori piedāvā un esam otrie lielākie mobilie datu izmantotāji OECD attīstīto valstu saimē. Un, nevienmēr mums ir nepieciešams interneta kabeles, bet tie cilvēki, kas dodās komandējumos, izbraucienos uz tā sauktamā vecām Eiropas valstīm, droši vien atbraucot atpakaļ novērtē to internetu, kas pieejams mums. Protams, ir savi izaicinājumi, ja mēs runājam par reģioniem, bet arī tie tiek risināti, bet tad kopumā mums arī jānovērtē tās pozitīvās lietas. Tāpat arī šie valsts digitālie pakalpojumi, kur arī, ja mēs skatāmies kontekstā, mēs esam 6. Vietā Eiropas Savienībā un arī pati pārvalde, kā tikko minēja, arī Covid laikā mūs neparalizēja Covid un varējām turpināt sniegt iedzīvotājiem pakalpojumus. Tāpat arī esam spējīgi radīt pasaules līmeņa digitālos produktus. Piemēram, Covid sākumā mūsu projekti Tava klase saņēma atzinību, bijām arī viena no pirmajiem, kas nodrošināja saimes darbu pilnībā attālinātā veidā, un tagad jau tas liekas norma, bet tajā brīdī tā bija lieta, ar ko mēs varējām lepoties, jo mēs to darījām pirmie. Tāpat arī privātajā sektorā mums ir virkne uzņēmumu, digitālu uzņēmumu, kas strādā gan ar jaunajām tehnoloģijām, gan globālā mērogā, ar kā piemēru mūsu pašu uzņēmums Tilde, kur valoda risinājums izmanto gan globālās platformas, gan arī jau pēdējās jau vairākas prezidentūras izmanto viņu mašīnu tulkošanas pakalpojumu, lai nodrošinātu šo te tulkošanu. Tāpat arī ir dažādi citi uzņēmumi, kuri jau strādā šajā augsto tehnoloģiju jomā un sadarbojās ar pasaules līmeņa organizācijām. Tā kā es domāju, ka mums ir jānovērtē gan tas pozitīvais, kas mums ir vienmēr var labāk, vienmēr jāpievērš uzmanība arī tām izaicinājumu pusēm, bet arī jāskatās uz to, kas ir tas, ar ko mēs jau varam izcelties un ko mēs varam tās ērtības izmantot jau šobrīd, kas ir. Gati, bet lai viss būtu labi un būtu vēl labāk, mēs visi zinām, kad vajag naudu. Kā mums ir ar finanšu līdzekļiem? Cik daudz vispār ministrijā ir ieplānot finanšu līdzekļu šo mērķu sasniegšanai? Jā, par finanšu līdzekļiem es tad runāšu tādā valsts kontekstā, jo digitālā, lai arī mūsu ministrija primāri atbildīgā, tomēr šie te finanšu līdzekļi arī no dažādām nozarēm veido kopsumu. Un jāsaka tā, ka, kā jau es minēju iepriekš, Eiropa ir šo 10 gadu pasludinājusi par digitālo 10 gadu. Līdz ar to arī ievarams apjoms šo te Eiropas struktūra fonda līdzekļi tiek novirzīti tieši paredzēti digitālai transformācijai. Un, ja mēs skatāmies tādā pamatnostādņu kontekstā, es minēju, prasmes sadaļā vidēji ar digitāliem jautājumiem ir aplēsts ap 200 miljonu eiro investīcijas nākamajos 7 gados, bet pamatnostādņu programmai visai kopumā, ko tā satur, tas tie ir aptuveni nedaudz vairāk kā 900 miljonu eiro uz 7 gadu periodu. Jā. Tad, protams, tas ietver visas tautsaimniecības nozares, prasmes, uzņēmēju darbību, publisko pārvaldi, bet jebkurā gadījumā tā ir ļoti liela investīcija, kuru ir svarīgi ir mērtiecīgi izmantot. Paldies par sarunu. Tā bija tikai tāda neliela iepazīšanās ar to, ko digitalizācijas veicināšanā šobrīd dara ministrija, bet mums ir daudz citu tematu, par kuriem stāstīsim plašāk kādā no nākamajiem varam vai nevaram ministrijas podkastiem. Paldies, Gati, par sarunu. Paldies, vislabu. Jūs klausījāties Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas podkastu jeb raidierakstu Varam vai nevaram ar valsts sekretāra vietnieku digitālās transformācijas jomā Gati Ozolu sarunājās Agnese Vārpiņa. Uz tikšanos nākamajos raidierakstos!